Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien mūsu viesis hokejists, bijušais hokejists tādu nemēdz būt. Jēkabs Redliks. Es domāju, ka šādi sporta svēti kā tādi, kur es domāju, ka viņš pārņems visu valsti to brīdi, jo tas apmērs jau ir nenormāls. Yeah. Latvijas hokeja federācija uzrunājas Latvijas valdību un saka, nu varbūt jūs varētu līdz 2660 skatītājiem. Tas nozīmē, ka vajag naudu. Naudas kā vienmēr ir par maz, lai cik arī valdība dot. Tā būtība ir tāda, ka tu nevis trenē vienu muskulīti, bet var daudz muskuļus kopā nodarbināt, muskuļu ķēdes. Jauks stāsts. Latvijas hokeja nākotne satikusies ar Latvijas basketbola spožo tagadni. Dallasā. Palūkojiet šo bildi. Tā ir U18 izlase, kas šajās dienās, šajās nedēļās aizvadīs pasaules čempionātu U18 hokeja izlasēm. Mēs spēlējam elites divīzijā. Turnīrs notiek Amerikā, Teksasā, Teksas štats, Dallas. Tas ir tieši turpat, kur, nu kā jau mēs sapratām pēc fotogrāfijas, atrodas arī Kristaps Porziņš. Viņš ir apdāvinājis mūsējos, savējos un novēl, protams, veiksmi. Paldies arī Mārtiņam Porziņam, jo visticamāk ne jau pats Kristaps domāja par to, viņam jādomā par spēlēm, bet kopumā Porziņa ģimenes fonds, ja tā var teikt, un tā arī ir šādā veidā nodevs sveicienus, sportiskos sveicienus mūsu U18. Svarīgs turnīrs, jo pēc šī turnīra viena daļa pārdomās dzīvi, vieni noteikti turpinās hokeju spēlēt, un vēl kāds droši vien vispār negribēs hokeju vairs netūmā redzēt. Bet tas jau ir stāsts par apstākļiem, ko mēs nevaram ietekmēt. Pasaules čempionātā, hokeja čempionātā, kas notiks Latvijā, grib skatītājs, nu, organizātori, tas nozīmē Latvijas pusi, ir tā kā uzrunājusi Latvijas valdību, Latvijas hokeja federācija uzrunājas Latvijas valdību un saka, nu varbūt jūs varētu līdz 2660 skatītājiem uz katru spēli atļaut, apmeklēt tādā veidā, ko nozīmē tādā veidā. Nu, te ir zemteksts, starp rindām varat izlasīt. Tas nozīmē, ka vajag naudu. Naudas kā vienmēr ir par maz, lai cik arī valdība dot. Šim pasākumam naudas vienmēr būs par maz. Ja laiž iekšā skatītājs, tad kaut ko var izcelt blakus. Ja? Nu, attiecīgi, šobrīd droši vien kā ar visām potēšanām un vakcinācijas tempiem, fonā šis jautājums tiks kustināts gan slēgtajās, gan atklātajās ministra kabineta sēdēs. Un, tas nozīmē, ka Latvijas hokeja federācija cīnās par naudiņu, kas viņiem pietrūkst. Jo tāpat vien, ja jau viss ir tik skaisti, tad ievērojam vakcinācijas gan tempus, gan pandēmijas kontekstu un neko nedaram. Vienkārši sarīkojam pasākumu, bet sarīkot var tikai tad, ja ir nauda. Ja naudas mazliet ir par īsu, tad, nu, lūk, ir šādas diskusijas, aizmirstot par visām veselībām, par kaut ko tādu, kas var ietekmēt cilvēku ikdienu. Nē, nu, vismaz 2660 skatītājs. Nu, labi, lai ir. Ir himna pasaules čempionātam, nu, tas ir normāli, jā, jebkurā pasākumā vajadzīga ir himna. Ir himna, ko sacerējuši astronauti. Un, protams, tur video ir daudz skaistāks varbūt par pašu dziesmu, taču, ko mēs varam saprast, kas ir laba dziesma slikta, viss dziesmas ir melodisks, attiecīgi par godu un prieku, kā sauc šis pasākums. Mēs arī dziedam, un šo melodiju var sūtīt gan uz Eirovīziju, un tikpat labi tā var arī būt citu čempionātu himna, jo kopumā raksturo kaut kādā mērā kāda pasākuma garu. Video formātiņš pasvītro īpaši ģimenes lomu, un par to mēs arī priecājamies, ka latvieši ir pratuši ne tikai uztaisīt skaistu dziesmu, bet arī pasvītrot ģimenes lomu, piemēram, jaunajā hokejistā. Ja, tad jaunais hokejists bez ģimenes, nu nekā, jo gan tēvam ir jāmaksā par formu, gan mātei jāvadā ar termosu krūzīt blakus kaut kur viņu uz treniņiem. Tā kā šis pasākums arī šādā veidā izceļas. Nu, un, protams, kur ir himna, tur blakus arī ir kas? Monēta. Jums liekas, kāda monēta? Jā, par godu pasaules čempionātam ir iznākusi monēta. Es salīdzinošu uzreiz, iedošu jums tādu saspēli, jo 2006. Gada pasaules čempionāts, ko rīko Latvijas hokeja federācija kopā ar prezidentu Kiro Ligmanu, arī tur bija monēta, tikai tas mačs ir tāds. Šobrīd Kalvītis ir uzlicis 5 dolāru monētu, pret Ligmana vienu latu. Tātad 2006. Gadā bija viens lats,
Šobrīd Kalvītis ir uztaisījis 5 dolāru monētu. Kāpēc dolāri nav svarīgi, bet droši vien tāda pasaulē finanšu situācija. Tad Kalvītim ir zelts, Kiravam bija sudrabs. Nu, kas labāks? Nu, paši saprotiet, ko padomē Kalvītis. Diametrs. Kalvītim mazāks, Kiravam būtu lielāks. Jā, 18 mm pret 38 mm. Tirāža Kalvītim atkal mazāk, jo Kalvītim 500. Nu, tas ir šis čempionāts. 500 monētas tikai ir saražotas vai izkaltas. Kirovs bija dāsnāks. 5000. Cena? Nu, te Aigars ir atvēzējies. Cena ar pa 5 dolāru monētu 349 eiro. 349, tāpēc, ka tirāža maz, loģiski. Ja? Savukārt šobrīd tirgus cenu, kur tie, kas vāc monētas un kaut kādā mērā nodarbojās ar šo kolekcionēšanu, Kirova laika viens latiņš, kur rakstīts, ka tas ir 2006. Gada pasaules čempionāts, ap 30-35 eiro. Nu, tā kā tā. Nu, skaisti. Rīgas doma arī pasaules čempionāta sakarā arī ir patērējusi monētas, 83 dukāti. 83 tūkstoši dukātu ir nolikti uz galda, lai spikīs. Jums likās, es kaut kā pārteicos? Jā, ir tāds cilvēks, tāds tēls, kurš būs ieģērbts, respektīvi cilvēks uzvilks ēža kostīmu, skraidīs pa pilsētu. Bet tad vēl būs arī outdori, indori, nu, plakāti, droši vien kaut kādas uzlīmes, karodziņi. Tas viss izmaksās 83 tūkstoši. Rīgas doma ir atvēlējuši, lai spikīs varētu maisīties par Rīgu, lai tiktu pamanīts un tam līdzīgi. Varētu retorijas pavaicāt, vai Balkrieviem ir lūgt atļauju, jo spikīju savulaik izdomāja, ēzi spikīju savulaik izdomāja gan Balkrievi, gan latvieši kopā. Nu labi, bet tas jau ir cits tās, jo atgādinu 2006. Gadā mums bija bebers. Beber tagad ir daudz, tas nav interesanti, ēža ir mazāk, nu tā tad būs interesantāk. Vārdu sakot, ēzis tiks izlikts pilsētā. Tad būs himna, monēta, ēzis, nebūs rock'n'roll. Kāpēc? Tādā nozīmē, ka Elsmirs Ļikins ir ļoti zolīdi jau iezīmējis savu pavasari, un ņemot vērā, ka viņa ģimenē gaidāms pieaugums, viņš šaka, zina, viņš es atvainojos, bet ir tā, ka nu, sievas atstāt viens nevar. Un ir jau tā, ka skrienot uz pasaules čempionātu, tev jāpatur prātā, no kurienes tu nāc. Tu nāc tad ne tikai no valsts, tu nāc no konkrētas vidas, no ģimenes. Un ģimene ir iemācījusi dažas lietas, dažas vērtības. Šajā ziņā Elvis saka, man ar sievu jābūt ir kopā. Več tā ir nopelna lieta. Tiem, kam nav tādas attiecības, tie došana nesapratīs, bet kopumā jau saprot. Saprot. Un viņš nav pirmais, ja paskatāmies hokeja vēsturi. Arī Arturam Irbēm līdzīgi bija, ja nemaldos, 1996. Gads mums bija olimpiskais turnīrs, un arī tad viņa sieva atrodoties gaidībās, arī Arturs apstāvēja šo stāstu un teica, veču piedodiet, man ļoti svarīgi ir Latvijas izlase, bet ģimene, tomēr, tur ir visa sākums. Elvi, viss kārtībā neviens tev neko nepārmetīs, gan jau atstrādās savu stāstu tad, kad vajadzēs, un tad, kad pats arī tiks. Vārdsargi mums pietiek, mums ir labi vārdsargi, Slovākijas pārbaudes spēles to pierādīja, Kalniņš, Puninovs, Amerikā noteikti Kilnieks atskries, tad, kad varēs atskriet kaudzē. To pietiek. Tādas kvalitātes par to mēs vairs pat nepārdzīvojam un arī negaidām kaut kādas brīnumas, tāpēc, ka nu, mums ir katrs nākamais ir brīnums. Šajā sakarā es gribēju uzreiz teikt, arī Jānis Voris it kā būtu šajā sarakstā un noteikti ir kaut kur starp labāko piecnieka, varbūt labāko sešnieka vārdsargi. Tikai, nu, Rīgas Dinamo, nu, veči, ko tad jūs viņu pavasarī mocējāt? Jūs viņu mokat pavasarī stāstot, ka varēs, nu, teiksim tā, mums ir Latvijas izlases, piemēram, ātrās palīdzības klubs. Nu, pieņemsim, nu, tas ir tā kā bāzes klubs, būtu par skarbu teiks. Un jūs tā kā veicināt jaunu spēlētāju iesaist un dodat viņam iespēju tam līdzīgi. Nu, ko tad jūs viņu mocījāt, ka tagad jūs paziņojat, ka jums ir divi citi vārdsargi un jūs ņemat uz nākamo sezonu divus cits? Tas nav pārmetums tiem, kas komplektē komandu. Vienkārši, nu, kurā brīdī tas stāsts sāk izskatīties loģisks, ja jūs vari nodarbināt normāli, iespēlējat džeku pieaugušo hokejā KHL līmenī un pēkšņi, nu, tad, kad sāks nākamās sezonas komplektācija, divus džekus jūs paņemiet. Turklāt, kas ir ļoti interesanti, tad, kad jūs apmeklējat veikalu, ko jūs darat? Jūs paņemat kaut kādas produktus un samaksājat naudu. Nu, tas ir normāli. Rīgas Dinamo šo tagad ir nosaukuši par šādu lietu. Tad viņi nopirka, nu tā, nu, rupi runājot, bet tas ir konkrēti. Nopirka, samaksāja vienam klubam Čehijā par vārdsargu. Bet viņi nesaka, ka viņi samaksāja. Ko viņi saka? Apmaiņā pret naudas kompensāciju. Tātad, ja jūs iet šobrīd veikalā,
tad jūs apmaiņā pret naudas kompensāciju varat nopirkt mājas, pienu, tamlīdzīgi. Ja Rīgas Dama arī apmaiņā pret naudas kompensāciju dabūs vārdsargu. Nu sakiet, kā ir? Mēs samaksājam kāpostu. Čehi paprasīja, mēs iedevām naudu jau vajadzīgi, bet tā kā tas izskatās ļoti nepiedienīgi, tāpēc, ka laikam nemaz tā īsti nevar to naudu tā pirkt un spēlties, tad viņi saka, apmaiņā pret naudas kompensāciju. Tas nozīmē kaut kādu kompensāciju, un tad jūs samaināties uz robežu, muitošana, vispārējais un tam līdzīgi. Nu labi, muļķības. Tātad, apmaiņā pret naudas kompensāciju jums nevajag obligāti palikt pie ekrāniem, jo raidījums ir bez naudas kompensācijas. Var sakot, izbaudēt. Labvakar, dārgie skatītāji! Esam studijā, mums viesos ir Jēkabs Rēdlīgs, un es viņu iesildīšu ar ātriem jautājumiem. Jēkab, vai tu esi gatavs? Pirmkārt, labvakar, bet nu, laikam jau nav variants. Tagad jau nelaidīšos lapās. Tieši tā. Kas ir labākais tajā, ka tev ir trīs brāļi? Komunikācija. Kurš rakāks, mamma vai tētis? Pats tētis. Tava... Nu jau tētis. Agrāk bija mamma, bet tagad tētis. Tava nepanesamākā rakstura īpašība? Mana straujuši varētu būt. Uh-huh. Un ko sieva teiktu? Nepanesam, es nezinu, es cerams, ka es esmu panesams. Bet, nu es varbūt uzspiežu savu kaut kādu redzējumu. Ah, nu. Jā, nu kā tā var teikt. Vīrieši. Hokeja policista izušana. Labi vai slikti? Hokeja policista. Uh-huh. Viennozīmīgi pozitīvi. Man patīk skrīties hokeja nekā viņa tur. Protams, tas ir daļa no, bet hokejs jau nav. Tas hokejs ir pārējais. Ledus halas direktors vai apmeklētājs? Direktors, viennozīmīgi. Labākais veids, kā pie vietas nolikt lecīgu jaunā hokejista tēvu? Ļaut viņam pamēģināt. Un kas tavuprāt ir lecīgāk, tēvi vai mātes? Smieklīgāk ir, ka mammas sāk stāstīt par to, kā jāspēlē hokejs. Protams, tas ir diezgan uzjautrinoši un it sevišķi ar savām pamatojumiem, kāpēc tas jādara. Tēviem dažreiz kaut kāds vēl tas pamatiņš ir, un tad viņš kaut ko tur vēl piezemē, pieķer klāt. Bet dažreiz mamām ir tā, ka nāk ar savajām teorijām, tad tu tā neko pieņemt, neko noņemt. Tā kā, nu, tas tur tāds stingri tāda, ar dzelzs loģiku, dzelzs loģiku. Kas bija lieliskākais, ko nevarēja izbaudīt profesionāli karjeras laikā, bet vari tagad? Kvalitīvi būt kopā ar ģimeni visu caur gadu. Kuru vietu pasaules čempionātā izcīnīs Latvijas izlase? Gribētu es, protams, lai viņi tiek ļoti augstu. Es būtu laimīgs, ja tas būtu nu, no 4. Līdz 6. Vietiņai. Un pēdējais jautājums. Izlase pasaules čempionātā vieglāk ir spēlēt vai fanot? Spēlēt. Jā, jo fano tu visu laiku esi stresā. Jā. Spēlēt tu esi pirms spēles stresā, pēc tam tu jau ieej spēlē un tu vienkārši ļaujies tam momentam. Bet, ja tu skaties, tu visu laiku, un tad visu laiku stresiņš. Tas kaut kā tomēr. Tomēr labāk tomēr, iekšā būt. Labāk iekšā. Tomēr spēlēt, jā. Nu, Jēkab, tu esi gatavs. Paldies, lūdzu, pie Armanda Puķis. Šodien pie mums ciemos vidējais brālis Jēkabs Rēdlīgs. Vai drīkst tev sauc par Jēšku? Droši. Droši? Viss man sauc piešu. Tiešām. Skartībā, jā. Nav nekāda problēma. Jēkab, pārbaudīsim uzreiz, es pārēju uz Jēkabu, pārbaudīsim, kas katram vecim jāizdara Latvijā. Jāiemācās slidot? Ir. Ir tev, tas atķiksējam, jā? Plus mīnus, nu visu dzīvi okay. Jāmācīt. Jānožaujās no moča? Ir. Dan. Ir, ok. Jāpiedalās pasaules čempionātā vai kā hokejistam vai kā līdzutiem un vēlams, ka vienā no brīžiem tu var arī neatcerēties to vakaru. Gan. Ir tas, jā? Okay. Jāprecē Latviete. Dan. Tas ir, jā. Māja ir māja uzceļ. Māja ir uzceļ. Tiešām? Ir. Ok. Un tad ir jauzaudzina vai jāpieradina sesks? Pa pierinātas tās stiprs vārds ir, bet ir. Nu redzi, viņš pēc būtu klausa. Sesks. Klausa, atēra muti. Un tad viņš klausa komandu. Jēkabs sesks? Jā, nu tie bija trakie laiki, kad mēs vēl Amerikā bijām un domājām kādu dzīvnieciņu, kas un ko un kā. Un bija modas kliedienas. Bija mūsu sesks, un mēs no Amerikas nopirkām sesks. Vecīt super dzīvnieciņš. Vai dzīvnieciņam vārda arī šādam ir? Jā, šis bija stardalīte. Tas bija, tas nozīmē, ir apglabāts. Jā. Tiešām? Jā, jā. A cik sesks ilgi dzīvo? Viņam vajadzēja pišķi ap 10, bet mūsējais ap 6. Amerikāns tad jau ir jā. Labākos laukos. Jā. Godīgi, mierīgi varētu sesks vēlreiz. Jā. Nekāda problēma. Viņš ir ļoti
tā kopšana nav tik liela, kā pirms suņiem vai kaķiem. Šitas bija izoperēties, līdz ar to nesmird. Vispār, ko jums troperē? Dziedzerīšu izoperē un viss kārtībā. Šitas nebija lielais, kas ir tā kā Eiropas ir amerikāns, maziņais, kompaktais. Viņš ielien un darbojās, viņš šitas tā kā nav tik draudzīgs, viņam bija savu dzīve. Jā. Viņš ir tāds mākslinieks, brīvmākslinieks. Viņš iet un dar savas lietiņas un visu okay. Nu, tagad kā ar mājdzīvniekiem, ja neskaita sievu un divus bērnus? Divi suņi. Vēl divi suņi. Stop, tātad sieva, divi bērni, meitai 9, dēlam 4. Suņu sakarā, kas abi divi mazi, viens ir Beagles, viens ir Jacks Russells krustojums no Ulubeles. Nu, trāki, abi divi mauts, tā kā neizbērīgs viskārtībā. Okay, ir ko darīt, ir ko darīt. Klau, ko tas liecina par Latvijas hokeju, ka gatavojoties kārtējiem pasaules čempionātam, nu tu esi pakāris slidas uz vaļu. Nu, tas spēcīgi. Bet tavi brečkas, jaunākais, kurš principā ir ļoti vecs, jau kā jaunākais, un vecākais, kurš ir nepieklājīgi vecs, ja, viņi kandidē uz vietu izlasē. Ko tas liecina par Latvijas hokeju? Es domāju, ka Miķelītim visu cīņu, tur vēl ir iekšā pūlērs neizbēdīgs. Pai, kā tu to zini? Nu, to mēs kaut redzējām pēdējās pāris spēles kā Latvijas čempija. Taisnība. To mēs varam, nu, tur ir iekšā un viņš ir galva ties pārāks pār visiem. Nu, es negribu teikt, ka pārējie slikti. Tur viennozīmīgi ir daudz labu spēlētāju. Bet mēs redzam to pieredzi. Es domāju, viņiem vēl ir ko dot. Jā? Un, nu, es domāju, ka ar pieredzi un vispār jau viennozīmīgi. Krišiņš, tur es nezinu, varbūt, ka viņiem beidzot vai kādu normālu pieredzējušu aizsargu tajā branžā, ko tas jaunos ziķirīši, kas tur nezinu, ko darīt. Jā. Nē, nu, es domāju, ka tur arī tas viss ir... Es domāju, ka tev man tas nav jāstāst. Ir tā paudžu maiņa. Un varbūt, ka Krišiņš, pieņemsim, varbūt arī neaizbrauc uz čempi. Jā. Bet tajā pašā laikā, ja ir tie jaunie, tas to darba attieksmi, tu redzi, atnāk 40-nieks, jo heidī, ka mums visas smilts ir izbirušas. Jā. Bet strādā tikpat centīgi kā mazais. Kā jaunais, tā attieksme uzreiz ir cita. Nu, bāt, tas tu iet dara. Un kas tas slinkošu? Tur uzreiz tā ķīmija veidojās arī. Un es domāju, ka lielais vecais var kaut ko iemācīt arī jauniem kaut kādu lietu. Tā kā, nu, tas tāds, es domāju, kad vienkārši ir arī paaudžu maiņas pasākums. Bet jūs konsultējaties vēl savā starpā par hokeja jautājumiem. Zin kā, Miķels varbūt piezvan te un saka, nu, zin kā, man tā doma, ka varbūt šogad es nespēlēšu. Vai arī, nu, man jātiek ir izlase. Ko tu saki? Ir varianti? Konsultējaties savā starpā? Nē, mēs nekonsultējam. Vispār nē? Šajā pavispār pie godīgi mēs par hokeju ļoti minimāli runājam. Par ko tad jūs vispār? Runājat? Par dzīvi, par bērniem, par ģimeni, par kaut kādām ekšaniem, izklaidēm, neizklaidēm, darbībām un tādām lietām. Hoķis tik daudz sezonās parasti ir, kad kaut ko jau aprunā, kaut kādas lietiņas, kaut kādas detaļiņas, bet tā pa lielam mēs to noliekam otrā plānā. Tas ir profesionāli, tu tā kā izvarst, par to negribu runāt, jo es gan daudz pie tā. Tas sanāk, ka tev pumps tā kā metās no tā visu? Nu, ne jau pumps, bet kaut kādi jautājumi, kas ir. Bet tie varbūt ir dziļāki jautājumi. Jā. Nevis piemēram kā gāja, jo to mēs visi redzējām. Labi, ja jautājums kā gāja, tas nav aktuāls. Kas ir dziļais jautājums? Piemēram. Pieņemsim, kāds ir tas tavs redzējums tālāk uz hokeju, pieņemsim, ir vēlme iet, braukt kaut kur projām, negrib braukt kaut kur projām, kā ar ģimeni, pieņemsim, tā tālāk un tā projām. Mhm. Bet nu labi, ja tu tagad pats atgrieztos uz ledus, tev kāds piedāvāt, piemēram, tu apsveri šādu iespēju? Spēlēt profesionāli. Profesionāli spēlēt profesionāli un nolikt, piemēram, tas, kas man pašlaik ir, viennozīmīgi nē. Tas arī bija apzināta izvēle, kad es beidzu. Es nebiju gatavs vai kaut kur braukt īsti. Un tā labs pus, paldies Dievam, vai esmu izdzīvojis. Super, bet es biju gatavs šķirt nākamo labs pusi. Un es iekšē emocionāli to sajūtu. Un es arī tam mērķiecīgi arī gāju pretī. Labi. Man uz galda ir tavs krekls. Latvijas izlases krekls, protams, tie godāts. Ir. Tavā ģimenē ir kaudzēm to kreklu, bet es biju palaidis garām, ja? 25. Numurs 25. Jo man arī bijis izlases kaut 14 jā. Un Miķelītim 24. Miķels 24, tu 25, Brač 26 vecākais. Jā. Jo, haidī. Nu, šis ir telefona numurs. Man tāds kaut kur bija arī mās, kad es tagad mūdu. Mās bija kaut kur bildi 24, 25, 26 jā. Un Bračkas Redlich, mēs visu tām, jo mēs diezgan tā arī mēs čupojām. Vai šim kreklam ir stāsts? Es domāju, ja neskaita to ciparu kombināciju, vai šim kreklam ir stāsts? Čempionāts konkrētais atceries, tu uz ledus tiki? Nu, kaut kur es tiku. Jā, kaut kur. Es tiesot, man tie čempionāti nav pārāk daudz bijuši. Daži ir samocīti, bet laikam stāsts ir tieši tam pašam kreklam, nevis čempionātam. Jā. Jo tās sezonas, viņas ir, nāk un iet, viņas ir dažas samocītas, dažas nē, dažas ir labāk iet, dažas ir sliktāk iet, bet tā izlase bija kā tāds svēki.
kur tu aizbrauc, tas ir īsi, tā ir nedēļa, plus mīnus. Tu esi kopā ar visiem latviešiem, visiem savējiem draugiem, ar visiem brāļiem, atkarībā vai kurš spēlē, kur, kas, ko, kā. Un tās spēles ir tik bieži, ka tas tā sajūta. Tas nav tas garais sezona, kad nākamā spēle. Nav nākamā spēle. Jā. Nav laiks domāt, visu laiku jāspēlē. Šitā spēle, un tu esi tajā tagad vilnī un tādā ļoti emocionālā pacēlumā. Mm-hmm. Un tas ir tas, ko tas krēklis arī reprezentē pa lielam. To emociju, to lepnumu par savu valsti, par to, ka tu tiec tur iekšā tajā izlasē un ka tu vari aizstāvēt to godu. Un tik daudz cilvēku skatās un jūt līdzi. Tā kā tas ir tas, laikam, vairāk par to krāsu. Numurs, protams, ir tas, ka 24, 25, 26, kas arī, protams, ir tāds interesants variants, nezinu pat, kā tas viss sanāca, jo nebija. Bet esot laukumā, visiem trijiem reizē bija izlasē tāds brīdis, mēģina atsaukt atmiņā, visi trīs reizē, divi aizsargu uzbrucēji. Kas notika tajā brīdī? Jaška nāca, nē, stop, Miķels nestrādāja aizsardzībā noteikti. 100 punkti. Jā, 100 punkti. Ko viņš? Ja brāļi aizsardzība. Galvenais līmenis un goliņi viss kārtībā. Bet tā konkrēti tu neizstāvā piesfiksējis vai piesējis kaut kādu datumu, ka, oj, tas bija super. Datums nav, bet es atceros, ka bija kaut kāds viens brīdis, kaut kas, kaut kur, un mēs bijām prečkas, viss bijām uz ledus. Un tā, bet nu viss kārt, viss tā maiņa jau tik ātri, un ka tu nokrīt nākamais, kol neesi, un tur tas viss, un tas hokejs, jo tu esi iekšā tajā spēlē. Un tagad man atvainot, es piezīmēšu, ka otrā perioda, trešā minūtē mēs bijām visi kopā, lidot cauri. A, kas mums spīd? Kolēģi it kā vaicāja par pasaules čempionātu. Tu saki, 4. 6. vieta, kā iezīmēja, bet kopumā tās sajūtas tagad. Čempionāts Latvijā, ko tu tā kā jaunatnes hokeja treneris, kā bijušais Latvijas izlases hokejs, ko tu saki priekšā ekspertiem vai cilvēkiem, kas stāv lielveikalos pie kasēm. Jaška, Klau, kā mēs nospēlēsim? Nu tā ir apmēram. Jā. Pa lielam, zin kā, to hokeja ir daudz kaut kādas negatīvas tās finansiālais pasākums, kas tur virmo un vēl kaut kādu un Covid un tā tālāk un tā projām. Ja mēs noliekam to politisko zīmējumu malā un tīri pieņem viņam kā sportam, es domāju, ka tas tāds būs ļoti liels plus Latvijas hokejam, jo nepavēlkamies, kā piemēram, 6. Gads, kad bija čemps, uzreiz lielā dzimstība un daudz hokejistu. Un tas arī palielu šeit. Arī citu valstu hokejistu bija šeit. Jā, bet okay, labi. Bet tas ir cits dzimstības, tu mēs pieķeram klāt. Labi. Bet tā doma, tas ir, ka mums, diemžēl, par cik tas iekšējais sports tagad ir Covidā vispār apstājis un hokejas halas stāv ciet, tad to daudz tie hokejisti, mazie ziķirīši, lielu ziķirīši, viņi domā, to hokeju varbūt, ka vajag, varbūt, ka nevajag, varbūt, ka tur fūzes, varbūt basa, ne jau, ka fūzes, basa slikts. Un te būtu slikts. Atbildi, ka vajag. Te un te ir tas sakal, tas otrais vilnis, jā, kad jā. Ir hoķis, labi, diemžēl, ļoti žēl, bet tie fani nevarēs būt tur iekšā sajust to emociju un arī mūsu spēlētāji. Nevarēs to izdzīvot. Bet teļu kā varēs. Nevarēs čupoties. Jā. Bet tā teļu, ka tā valsts jau jutīs. Tā valsts jau jutīs līdzi un tas atbalsts būs. Un es domāju, ka tie jaunieši tādā otrā vilnī atkal varētu, hoķīt, tomēr forša lieta. Pamēģinām nākamās uzvien, kur tomēr iet uz to hoķīti. Mm-hmm. Un kad varētu tam hoķītim būt tāda emocionāla piešpriecija, tā var izteikties. Kas mums pašlaik mēs diezgan čāvīgi mums iet. Nu jā, jo atceramies, kāds gads ir bijis, cik samocīts. Protams, visiem tas gads samocīts. Visiem, protams, jā. Bet jā, šoreiz es būšu kā hokeja pārstāvs nedaudz selfish, kā saka. Tāds egoistisks, mazliet, bet tas ir normāli, tu taču pārstāv hokeju. Nejot, bet es gribu, lai visiem, es domāju, ka šādi sporta svēti kā tādi, kur es domāju, ka viņš pārņems visu valstu uz to brīdi, jo tas apmērs jau ir nenormāls. Yeah. Es domāju, ka viņš visos sportos radīs tādu pozitīvu rezonansi, ka tas sports ir vajadzīgs, ka mēs varam just līdz. Aktīvais dzīvesveids, ja kustamies, ejam, skatāmies uz puikām, kas ir no tādas kājas, izauguši līdz lielam ledam. Tagad mēs redzam ziķirīši, kas ir 11 gadi, viņi puņšus ir uzaudzējuši. Jā, nerunājot pareiz. Par tiem ziķirišiem, kas tie jau uztaties, protams, jā. Viņš saka, Ježka, kad mēs varēsim spēlēt, kad mēs varēsim uz hoķi spēlēt, es vairs nevaru pakustēties. Tas ir vienkārši, viņš jau spiež visu spauru, tā kā, Jā, viņi arī šajā laikā īpaši nevarēs pakustēties, vienīgais, godīgi sakot, viņi var iet pagalmos, jā. Lai iet pagalmos, atdarina to kustību. Jā, bet tu, labi, bet iepriekšējais čempis jau palika atmiņā. Ar baigi skarbo stāst, tur lika pa mutu mums kanādieši, kā ar Kanādai pirmā spēle. Es jau domāju, ka tie laiki, tie gadi, es domāju, ka bišku ir aizgājuši. Jā. Jo mēs tam tajos laikos bija, ka brauc pāri ar tādiem cipariem,
Nu, pēdējos gados nu, tāda cipara jau īsti mums jau ir, mēs esam apbružājušies. Jā. Mums ir tie spēlētāji, kas no turienes nāk, kas jau zin, kā tā lieta darām. Mēs esam pret viņiem spēlējuši, mums nav tās varbūt iekšās bailes un bās, šis traumais pārbrauks. Tagad jau visu otrāks, kanādieši. Bet ja pirms, nu, pamēģinām, pirms čempionāta pirmās spēles un Kanāda ir pirmā, tev jāsaka, ka trenerim, teiksim tā, nu, tā kā iedvesmojuši runu komandai, iztēlojas Latvijas izlases ģērtu, jā. Es aizsargs sēž, aiz kaut kur ir uzbrucēji un vārdsargi, un tu ienāc kā treners. Nu, pirms mēs skrienām reklāmas pauzē un veidinām telpas, kas ir, tā, kas ir tas uzsaukums? Nu, es jau domāju, ka tomēr vienmēr jau mēs aizstāvam to valsti, bet es domāju, ka šajos brīžos ir ceļš tādā pirmā spēlē, tā mandrāža, protams, tas ir tas, kas ir jāadresē, un jāsaka, tā mandrāža noliekam nost, jo ir tas, protams, vienmēr ir tas pirmais. Ir sevišķi, kad diezgan daudz Latvijas spēlētāji varbūt arī nebūs spēlējuši. Tā sezonas jau ir arī izmocis, nav tās spēles, ka tu jau katru spēli, tā kā tu jau liekas viegli. Ar to, protams, pirmais un galvenais būtu uzmundrināt viņus par to, lai nedomā par tām, kas var nesanākt, bet domā par to, kas var sanākt. Un kur mēs atkal ar kaut kādu savu spēli varam bet ja tev, dot kaut ko fantastisku. Bet ja tev hokejs paskatās, noklausās tavā runā un saka, es tā padomāju, nesanāk sev. Nu, nevar, nav ticības. Zini kā, baidos. Tāda Džeka ir izlasē? Vienmēr viņi ir. Ir tāda, jā? Protams. Viņi arī vārdos varbūt nav, bet tu jūti, ka Zaķa Lipiņa ir kaut kur trīc. To jau mēs redzam pēc spēles, kurš ir pārliecināts, kurš iet, kurš ne. Tas ir jau ir acīm redzams. Jā. To mēs, un tas ir daudziem spēlētājiem. Tu redzi, ka viņš raustās jaunākiem spēlētājiem. Bet tas ir, tam ir jāizdzīvot cauri. Okay. Ja arī kāds jaunāks tiek iekšā, super, lūdzu tev pieredzi. Jaunāk, vecāks pavilks līdzi, Krišiņš pavilks līdzi, no problēmas. Krišiņš var pavilkt. Parādīs ar pieredzīti, jā. A tev ir blaks bijis tāds, nu, tāds drosminieks, ka tu saku, nu, tas gan, tam gan ir, nu, tas ir kals, jā, akmens, šķēps, roze, viss kopā, var sakot, nu, tam, nu, tāds, tavā karjerā, tāds Latvijas Džeks. Ja gudīgi vairāk tādi bijuši, nu, tas pasauc. Pats Sandis Ozoliņš. Aiz Sanda muguriņa setu tā. Viņš, ja tu ceļš, ka es biju jauns, tu nāk, tu viņš iet nāk ar pārliecību. Jā. Tas pats spruktiņš un vēl kaut kas, tie lielie cilvēciņi, kas spēlētāji, kas ir spēlējuši tādas nopietnas līgas. Mās, ka Miķels arī tas ir, ne? Miķelam arī, viņš iet un dara, viņš un ar tādu pārliecību un ar tādu iekšējo gribas spēku. Uh-huh. Un tu redzi, ka visi ir, tu jau ģērbi to jūti, visi ir gatavojuši, visi ir tā kā zonā pilnīgi iegājuši. Jā. Tu kā, ja tev var kaut kas, noz to otrā plānā. Nu šeit izlasē, ja mēs pieņemam, ka abi Redlīgi spēlēs, ja, nu tie, kas nav šeit šodien, ja, tad kurš tur vēl var būt tāds? Nu tāds, ka tu saki, nu, tas līderis. Te līderība sprākstā. Viennozīmīgi, ka tu Daugavu Gaņauka būs arī, tā zināju, ka Gaņauka būs arī kapteins, un viņš pavilks to pasākumu, jo viņam ir bijusi ļoti laba sezona, un viņā ir tas miers iekšējais, un vai maucam, čaļi, nav variantu maucam. Un tiklīdz ir tāda vairāk, tas pats Lauris Dārziņš, nu viņš jau arī ir, tomēr jau pieredze jau ir, nav jau tas jaunākais čalis, ejam un daram. Un zin kā, Ieško, un Daugavu tur jau vairāk salikt. Daugavu māk pieslēgt sev un atslēgt. Es šodien viņu satiku uz ielas atkal, un zin kā, viņš saka, es ir, ko mājā remonta taisa, viņš man, ne, pa hoķi vispār nerunā, viņš ir, kur tas normāls ir flīzes izvēlēs, viņš man mierīgi pārslēgt, un pēc tam viņš uzreiz ir hoķi, jā. Nē, nu tas jau pats, ja godīgi, tas ir pats svarīgākais vispār profesionālā sportā. Jā. Ja tu esi visu laiku tikai hoķī, tu jau tad tu neesi normāls. Tev māc pat pārdegt. Ne, tad tu neesi normāls. Tu nevar atlaikties. Jā, jā, jā. Jo tad, kad tu esi hoķī, tev jābūt uz 100%. Ja tu esi visu laiku 100%, pēc tam, kad tu esi, tu vairs... Jāatrod kaut kas tāds, kas līdz varam to visu. Jā, nu, ģimene, bērni. Mēs raidījumu laiku atrodam reklāmas ielpas. Jā, tas ir tas balanss. Citā mums arī, zikā, nu mēs pārdegtu. Vēdinam telpas un pēc tam atgriežamies sarunā. Principā tev jārēģē uz bumbiņu un tas, ko tavs kājas dara un līdzsvara aparāts ir tas, kas, ko dod šis trenižieris. Nē, viss ir atstrādāts. Viss ir kārtībā. Skaists krāsas, kompozīcija. Mums ir jau viņš tur jauc to vispārējo, bet tā baigi labi par puķis. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Nē? Jā, šeit. Šeit. Un kas vēl prāt, ir nolēcīgāk tēvi vai mātas? Smieklīgāk ir, kad mammas sāk stāstīt par to, kā jāspēlē hokejs.
Arī Arturs apstāvēja šo stāstu un teica, veič piedodiet, man ļoti svarīgi Latvijas izlase, bet ģimene tomēr tur ir visa sākums. Elvi, viss kārtībā, neviens tev neko nepārmetīs. Gan jau atstrādās savu stāstu tad, kad vajadzēs. Es te kārtoju Jēkaba Redliha Latvijas izlases kreklu, taču tas varētu teikt, ir viens stāsts, nu tev tagad draftēja. Nacionālā hokeja līga, Columbus Blue Jackets, liela daļa domā, ka tur Elvis rock'n'rolls taisa. Ja? Nē, savu laiku tev bija iespēja, kāpēc nesanāca? Pa lielam likteņpirkst kaut kādā mērā. Kā tas izskatās? Kas tas ir likteņpirksts? Kā tas viņš ir? Kur viņš ir? Bija rookie camps. Tad bija nometne. Bija nometne. Jauno nometne. Izvēlēto spēlētāju nometne. Jā. Vasariņi, tā ir vasaras vidus. Tas ir jau bija beigās tieši pirms paša. Tad augusts. Jā, pirms paša. Un? Čia ir lielākā nometnes. Un super! Viss baigās zirgā, viss baigi laimīgi, viss vienkārši šokieši, ka baigi labi. Un, pagad, tu biji aizbraucis uz nometni. Jā. Tad tu parādi, ka viss ir forši. Un pirms tam vēl AHLs bija top 5-niekā tiku kā jaunākais rukie, kā jaunākais spēlētājs, AHL top 5-niekā, kas arī bija ļoti labi. Un atkal viss saka. Un viss super, un pēc tam tas ir tas jauno nometne. Un pavisam vienkārši stiepjos pakar ripiņai, un pleciņš. Tas ir iznāk bišku ārā un apakaļ. Bet pašā laikā neiznāca pilnībā ārā, lai būtu kaut kas tur jādara, bet labais plecs, sitamais plecs. Un viss beidzās pasaules. Un nekā tā nebija bijis pirms tam? Nē. Un nekā divcīņa, nekā. Jo, haidī. Jā, un, protams, tu jauns, tu gribi, tu eji sities, bet ja tu vairs nevari kā jaunais ziķeris cīnīties pret NHL cilvēkiem uz protams. Savu sotaku, tev ir knapi 60, nu, viss beidzās. Aģents nepastrādāja, nebija man no kaut kādiem 20 aizsargiem NHL, AHL. Man vienīgam nebija NHL līgums. Jā. Matemātika. Gaļas mašīna, gatavs. Kurš aģents? Bija tu tāds viens. Viens? Jā, bet tas nebija tas. Tas nebija tas, par ko mēs domājam, tas jā, ir cits. Tas bija jā? Cits. Bet tu ar viņu sarunājies vēl? Diem vairs nē. Vairs nē. Kontaktiņus. Jā. Tā jā. Dzīve ir mainījusies. Es domāju, ne jau kaut kas slikts cilvēks vai kaut amīdzīgi, bet nu, tur ir jābūt arī cilvēkam bišu haizivī un bišku jāizsit kaut kādas tādas lietas, kas nu, varbūt ir grūti izstāst. Tā kā pleciņš tev tā kā, nojauc to plānu, un tu nevarēji vairs saņemt sev? Tā kā, pa lielām tur pagāja mēnesis divi, kamēr viņš man sadzīst. Nu labi, sadzīst, skaidrs, jā. Nu, es jau biju sportā savainojumi mēdz būt. Jā, es biju nonāc pie ECHL nonācis. Tu nonāc tur, bet nu, var tā kārpīties? Kārpīties var, bet ne jau 26 gados. Tas jau ir, zin kā, tev ir, tu esi nomācījies. Pagad tu gribēji teikt, ka tev spāplāts uz... No... Nē, ne pa to ir runa. Pa lielam matemātika pavisam vienkārši. 26 gados, ja tu neesi tik tādā topa spēlētājs, vēl izniekot vēl varbūt to gadu, lai tiktu līdz AHL-am, varbūt izniekot vēl gadu līdz mēģināt AHL-as, NHL-as, varbūt kaut kas, tad baigās varbūtības. Mm-hmm. Un tajā brīdī es sapratu, ka es neesmu gatavs varbūt izniekot to īso hokeja karjeru kaut kādām varbūtībām. Mm-hmm. Un es pieņēmu tādu, varbūt, praktisku viedokli, vai lēmumu, nevis viedokli, lēmumu. Un devos atpakaļ uz Eiropu pelnīt iztiku. Jo ECHL-ā tās bija kapeikas. A, kas ir kapeikas? Tie bija... Cik tur maksā 500 nieku? Kaut kā 30-40 tūkstoši. Gadā? Dolāri. Sezonā? Nodokļu nost? Nodokļu nost. Čau. Viss. Pat mašīnu lietot. Nē, nu es jau pat dzīvošanai pietrūku. Jā. Ēdīs. Jā, bet redzi, Amerikas laiks bija sarkanais diploms, jā. Sarkanais diploms. Mana krāsa sarkanais. Bostons universitāte. Nu, klausies, tā ir laba universitāte, tā ir laba skola. Godīgi sakot, tas atsver NHL draft ar uzvī. Tāpēc arī tas drafts bija diezgan salīdzinoši laikam augsts, jo viņi zināja, ka es, jo man paņēma skola, jā. Pēc tam nodraftēju. Viņi zināja, ka es 4 gadus esmu labā sistēmā, kur es nepazudīšu, tā var izteikties, kur es mācīšos, hokejs labs, fiziskā sagatavotība laba, daudz laba elementu klāsts. Zināms kopā. Produkts varētu sanākt jā, galā, vai ne? Jā, tieši tā. Jā. Nu, bet kas tas skolā? Es skatos, nu te atzīmes nav nekādas sarakstītas. Ja? Tu speciāli noņem nostalē, nejauc galvu. Bet klausies bakalaurs. Bakalaurs, zinātņu bakalaurs. Ja? Un kas tā pa priekšmetu? Cilvēku kustība,
cilvēku kustība, tas tā ļoti gudri izklausās, bet normāli tautas valodā fizkultūras skolotājs. Fizkultūras skolotājs. Jā, bet man ļoti patīk. Man ļoti patīk ar jauniešiem darboties un skraidīt apkārt un spēlēt spēles. Jā. Un es tas tāds atkal tāds bija pirksts, kur man tā kā teica, varbūt uz vēlēs teicu, ka jā, jo es neredzēju sevi ekonomikā vai nekur tamlīdzīgi vai kādā psiholoģijā. Jā. Un tas bija superīgi. Bet, klausies, bet tas, ko tu esi iemācījies Amerikā, un tu starpsities bijis gada jaunatnes treneris, hoķī. Tu zini to? Jā, tu to zini, bija tāda lieta. Reku, ir tāda. Un tu satiecies ar džekiem, kas nav beiguši Bostonas universitāti, kas ir beiguši šeit LSPA. Kas LSPA tu es arī esmu beidzis. O, es apsveicu. Es palaišu to garam. Bet labi, tad tu vari salīdzināt. Tu vari salīdzināt tagad, ko mācā sporta skolotēm Amerikā, un ko mācā Latvijā, un kur ir mūsu plusi un viņu plusi, pa mīnusiem nerunājam. Tas nav interesanti. Nav. Jā, par plusiem. Plusi, protams, kad ir daudzi arī labi skolotāji LSPA, kas tiešām ar sirdi un dvēseli iet un mēģina tev kaut ko labāko iedot tev. Kaut ko konkrēti pasaka? Tā psiholoģija. Psiholoģija. Bija, mums bija, jā, Tukevičs bija tāds super parādos, ļoti sakarīgs čals, un mums bija, viņš bija vieslektors. Par akal kreatīvo mācīšanu vispārējo bija ļoti interesanti, man bija ļoti žāk, man bija kaut kāds izbraukums, ka es nevarēju tikt uz tām klasēm. Jā. Super, ka tāda iespēja bija un varēja darboties. Tā kā tur viennozīmīgi ir arī pērlītes mums, kā vienmēr tev ir izvēle. Vai nu paņem neko, vai nu, vai nu paņem kaut ko. Un tā informācija jau kaut kādā veidā ir, tikai jautājums, nu, kas pasniedz, kas ko kā, cik interesanti tas viss notiek. A, kāpēc? Un tā starpības, jā. Ja uzreiz, tāds, vienkārši man uzreiz tas tā asociācija ir. Kur es biju atbraucis to tajā skolā, tur skolotāji, nu, viņi raksta tās grāmatas. Yeah. Viņi raksta tās grāmatas, viņi debatē ar kolēģiem, ko tam mēs darām, kas un ko un kā. Yeah. Un mūsējie tās grāmatas lasa un pasniedz mums. Tā ir tā atšķirība. Tā ir lielā. Tā atšķirība. Tur ir tev uzreiz pirmais. Pirmavots. Pirmavots tev faktiski stāst to, ko pēc tam vispārējā pasaule māca. Vai mācās no tām grāmatām. Tad tu tā. Tas ir vēl. Nu labi, šito es paklausīšu, šito tā būtu interesanti. Bet tu nenožēlo, ka šo profesiju izvēlējies? Nekādā gadījumā. Godīgi, man ļoti patika tas laiks, kas bija tur, un es sapratu to, kas ir laikam tas tā mans, tas mans, tas bet mans es, tā ir tā kustība. Es sapratu, ka es baigi, kaut gan tagad es ļoti baudu direktora amatu un halles vadīšanu, un, protams, tur ir sēdēšana pie datoru. Un tie, kas nesaprot, pa kur tu runāsi, stāsti pa Kurbadu? Jā, esmu Kurbadas Ledus halles direktors. Labi. Un liels paldies bosam, Andim, par to, kad uzrunāju. Un es ļoti baudu tāds ļoti liels izaicinājums, bet tiešām ķeru kaifu. Jo nekas tāds man nu, nebija vienmēr tu spēlē. Un tad kā tas trenēšana, jā. Kas man arī ļoti patīk, un esmu galvenais treneris Baltijas Vilkos, arī tas ir superīgi, gan jau, ka mēs par to parunāsim, parunāsim ja tas ļoti... bet tās divzādās pasaules. Pagā. Un kur šajā visā tad tu ieliec pieredzi hokeja laukumā kā profesionāls hokejists, jo tu mācījies, ja? Nu, tagad tev ir to skolas, es apmeklēju tamlīdzīgi cilvēki ar riņķi, hokejista karjera, tā taču kaut ko paņēm. Kaut vai ko... tomēr vairāk iedeva? Es domāju, ka daudz ko paņēm, bet ļoti daudz ko iedeva. Ko tu pie bērniem var, esot kā liels džeks, kurš spēlējis profesionālu hokeju, tu viņš nevar pārnest to pieredzi uz bērnu sportu? Bostonas universitāte. Bostonas. Mēs daudz lietas vienkārši spēlējām spēles. Daudz lietas, ko piemēram tev māca, tās, ja tu kaut ko mēģini iemācīties, tev viņš ir jāsadala pa daļām tā kustība vai piņemsim tos skills vai meistarību. Yeah. Un tad tu lietas viņu atpakaļ iekšā un māc tiem bērniem. Un daudz, kas es domāju, ka es nevaru izlīt piemēram vienu vai otru vai trešo, es daudz lietas mācos nu, tajā ceļa posmā. Jā. Daudz, kas man nāca no šejienes, daudz, kas man nāk no treneriem, ar ko es strādāju pašlaik kopā. Daudz nāca no Bobu Hartlī, no pagājušā gada, kur es trenēju kopā ar Mick Golubovičs. Un daudz, tu man ņem kaut kāds mazs niansītes, un tad tu sāc būvēt to savējo kaut kā, ko tu redzi, kas ir tas svarīgākais. Varbūt vajadzētu to profesionālu hokeju likt ātrāk nost? Bet tad tu neizdzīvo to savu ēst, tad tu vienmēr no kā būtu, ja es tur nu, kaut jā. Kur, tu, nu jā, man te jātrenē. Bet tas ir izdarīts, tas es izdzīvoju. Paldies Latvijas izlasē, paldies Dimcim un visiem tiem, kas man devu iespēju spēlēt, tad tur viss ir super. Bet tas ir aizgājis, es mierīgi skatījos hoķīt. Jā. Viss kārtībā, viss nu, ir izdarīts. Nu nezinu, vai mierīgi. Nu, bišķi kaut tur dreb. Nu, protams, ka dreb, bet tas ir par to, ka tu kā, nu jau tu kā līdzjutējs pārdzīvo, jā. Nevis to, ka piņemsim, jo daudz, mēs zinām, tie stāsti ir miljons un viens.
nāka vecāki. Nu, bet man jau tu vajag dzīvīt, viņam vajag NHL. Nu, paldies Dievam, man nav tāds iekšējais pašlaik, kad vot, man sīko vajag tagad nu, NHL. Bet, Klo, paša tu, karjeras punkts augstākais. Es pateikšu, ko, kas man uzreiz nāk prātā. Ja? Nu, tas, ka tu pret kā slavenā spēle, kurā pēkšņi Dinamo no ubagiem pārvērtās par prinčiem vienā naktī, vienā vakarā, skā tiek salauzts neticamā kārtā, Šuplers paņem apakaļ savu atlūgumu tajā pašā vakarā un Ješka izkaujās ar skā Džeku. Tu atceries to cilvēku, ko tu piekāvi? Jā, Ribins. Tas un tā... ir lūzums. Un godīgi sakot, tur vesela paudze pēc tam kaifo, izkaifo un saprot, ka bija lūzums. Viņi tomēr spēlē hokeju tad Dinamo. Jā, nu redz, pieņems, mēs jau problēma nekad neesam bijis baigais kaustus. Protams, fiziskās tipu spēlētājs, aizsardzība, blablabla. Viss tas jā, un tas kautiņš jau nebija, viņš pilnīgi pēc lūdzes neapzināts. Nu, kaut kādā mērā vienkārši tā situācija bija, tā komanda tur bija. Tur bija, tas bija tā komanda, ka tu ienāc tajā ģērbtē, tu būtu ienācis, ne? Tur viss. Tur ir komanda. Tur nav, tur viens, divi zvaigznes. Tur vispār, tur bija šitā te. Un katrs darīt nebūtu es, un tur būtu jebkurš cits. Jebkurš cits. Nu, tāpat būtu sakāvies. Mm-hmm. Tur nebija pilnīgi vienalga Ješka trāpījās tajā brīdī vienkārši jā. Tur. Un viss, tu vienkārši, nu, neviec. Nu, tas ir tās mans sajūtas par tavu augstāko punktu. Bet jā, pašam. Ne tev vienīgam. Jā, bet tev pašam. Es viennozīmīgi, tas nav mans augstākais punkts. Skaidrs, stūvot. Ka tikai tas, bet labi. Laikam profesionāli, nu, ir tas Dinamo laiki. Mm-hmm. Tas viennozīmīgi, kad ir uzspēlēts tomēr tajā pasaules... otrā augstākajā līgā. Ļoti tuvu emocionāli man ir Bostonas universitātes spēles un ir sevišķi, kad bija mums tāds bimpā turnīriņš, kur mēs pārņēmām spēlējām Boston Garden, 70 tūkstoši nāca skatīties mūsu spēles, un mēs citām pušu NHL un arī tie lielā bānīte spēlē. Pēc apmeklējuma. Jā, un arī pēc popularitātes. Divas nedēļas pirmdienā, divas pirmdienas vienkārši, un tas bija tāds. Tās ir emocijas, ko tev neizrauc. To nevar, to, tas bija tāds, un es biju kā četrgadnieks, tas cīņas saucamais, un mēs vinnējām, un, protams, ballīte, un viss tā emocija, tas bija tāds, un tas bija kaut kas tāds, ko es tipu šabos, vai es kaut ko dzīvē varu piedzīvošu. Tā kā, nu, tad vairāka lieta, un, protams, kad... Es nezinu, vai es varu līdz vienu, bet man ļoti liels kaifs, protams, ir spēlēt ar Braškām, bija spēlēt izlasē. Un tas paši arī Dinamo, ka pieņems mēs braukājām. Nu, tas bija tāds ļoti liels saulstīšanā. No tā pagalmiņa, no tās istabiņas, kur jūs gar divāniņiem spaidījāties un šeit tev. Jā, tu saki, tu nezini, nu, kas ir lielāks. Es tā pateikšu, kas ir lielāks izaicinājums. Tie ir sociālie tīkli. Oi, kolēģi Agneta ir papulējusies pacientus. Jā, tūlīt mēs redzēsim. Agneta atrādīja Ješkam, kādas nedarbas viņš tur strādā. Nu, aiziet, skatamies. Un tagad paskatīsimies dažādas bildes, kuras esmu atradus internetā. Jā? Nu, nav nekas tāds. Šito jau ļoti labi bildīt. Pieklājīgi. Tas ir pie mūsu tēva laukos. Viņš bija nopircis virpu, un mēs virpojam māla traukus. Ļoti labu lietiņu, kur mēs redzam emocijas un manas meitas. Jā. Un viņi arī bija virpoja un arī darīja. Un, lai arī kā mēs apsmējam mūsu tēti, mazo pidriķīti, daudz ļoti labas lietas, tos, ko viņš dara, atver mūsu to pasaules. Jā. Un ar šo te mēs atkal parādījām meitiņai un arī man, kur mēs varējām kaut ko jaunu iemācīties. Un ja katru dienu kaut kas jauns pa bišim, atver to mūsu redzējumu, nu, man tā liekas, mēs kļūstam tikai kā bagātākā cilvēki, kā treneri, kā meitas, tālākās sievas, kā savus kaut kādus piepildījumus, ko, tā kā, nu, kas viss ir iespējams un jāmēģina kaut kas jauns un nedrīkst baidīties. Ko meita tevi tur uzmundrina viņā? Pozē vai? Viņi saka, tiešām, jo šis bija tas brīdis, kad es iespiežu tehniskais, iespiežam elkonīti iekšā, un mēs sacentrējam to māla piku. Un šis bija pirmo reizi, kad man sanāca. Tad to sēņa, mums ir diezgan nopietna. Es nemaz nebūtu pateikusi ne pa to elkoni. Ļoti labi, ka tu pasaki norādi. Mums bija baigais sensei. Mums ir senseis bija baigais, ka viņš teica vecīt, ej un dari, sajūti. Ejam uz priekšu. Tālāk.
Jā! Šitas vispār godīgi bija magics. Mēs bijām tagad tā, kur tas bija, tas ir Klaipēda. Mēs braucām uz delfīniem un bija zooloģiskais dārzs, kur ir pilns ar tīģerīšiem un lauvām. Un bija tikko piedzimuši un varēja pie viņiem ieiet 10 minūtes. Man likās, ka tas bija kaut kāda stunda, tas bija tikai 10 minūtes, mums tam sieva teica. Viņas varēja pabarot un viņi stāvēja un viņas varēja tikai samīļot. Nu, kādu dzīvē tu vēlreiz vēl tīģeri samīļot? Viņš bija vēl... mīļš? Jā, viņš kāds cits gribēja paņemt uz mājām, bet, nu, dažiņ, viņš kaut ko negribēja baksīt, graust? Viņi bija sagrūsti, bija vakars, viņš vairs nē, bet viņš spēlējās. Jā, bet šitas, tas bija kaut kas, nu jā, nu, tas, šitas bija neaprakstāms. Tā sajūta, ka tu sazumējies ar viņu vienkārši aizēja vienā līmenī, vienkārši tāds mežonis tur patās, kurš pēc tam izaug un vienkārši tev broksīs var apēst. Tā kā tas tāds baigi jautri. Pūkens ļoti mīksts. Šeit arī ir, teiksim, pūkaina cepurīte. Jā, te ir izteiksmīgas manas sievas sejas sejiņa, jā. Kā mēs redzam, man tā liekas, tas jau ir kaut kāda maz, tas ir Čehija, Prāga. Par ko viņi tā viebjās? Dūmi. Ā. Esmu tāpēc dūmi. Tas nav no manis. Tas nav no manis. Un mēs, kad spēlēja Prāga, atkal kaut kādu savu laiki, kad mēs dzīvojām, mēs centāmies paceļot, pastīties. Un vien maz tuciņu. Emos tuciņu cepās un... Viņi varēja nogaršot? Jā, esmu bagais gaisa ēdājis. Tā kā, nu, man, jā. Mm. Kaut kā tā. Skatāmies. Nu, lūk, jā. Nu, jā. Nu, te mēs redzam, nu, par cik es esmu tomēr arī muzikas skolu beidz, trompete. Jā, mājā stāv, futlāri ir pārāk reti, diemžēl sanāk viņu izlaukt. Tad šeit mēs, nu... Es gribētu teikt, kas... Kur tas ir? Kurš tas ir? Kurās kāzās tas ir? Kur mēs to maucām? Tas ir pie viņiem miķelīšiem. Jā, līdz ar to mēs bijām arī vedēji. Viss tas notika, tagad jau drīkst stāstīt Engurē. Un mums bija tas gods, ja tā var izteikties, gods un lepnums, būt manam jaunākajam brālim un viņu pasakainai līgai, viņai nu jau sieviņai. Par vedējiem. Nu, tā kā, nu, tāds ļoti atkal, protams, nu, pasakains brīdis. Un te ir vēl viens kāzis. Te ir vēl viens kāzis. Jā, nu, te mēs arī esam vedēji vienai citai, citam jaukam pārim. Nu, kā mēs redzam, man sieviņa arī ir gaidībās. Bet, nu, kā saka, es palīdzu kā vīrietis, kā māku. Nu, tad arī, nu, bišķi tur vajadzēja bišķi no otriem galiem pievilkt. Bet arī ļoti, es ceru, ka pārim bija ļoti pasakains. Un ko tu dari kā vīrietis šajā bildē? Nē, nu kaut kā jau bišku jāpašķēja tas skaistums, zin kā, ar citu skaistumu. Tas ir hippie ballīte. Hippie ballīte. Mēs kaut ko, kas tas pat, es tagad nepateikšu, man sieduši, un es dabūšu piekšās no sievas, kas tas bija, ka pa ballīti, bet jā, mājās, mežā, svaigā gaisā, ar draugiem, nu tas ir tas, kas laikam es esmu ārā cilvēks, ļoti nepavēlēt, mēs visi jaunību esmu pavadījuši laukos, peldējuši pulpi, līdz ar to, nu un, protams, pričēni ļoti labi smuki šķelti. Nē, viss ir atstrādāts. Tur viss ir kārtībā, jā. Skaists krāss, kompozīcija, nu, sieva, viņš tur jauc to vispārējo, bet tā baigi labi, tās puķītes un vispārējais. Ok, pastamies tālāk. Mēs ātrajos jautājumos runājam par fanošanu. Jā, rekur arī ir, pa lielam ir Krišiņš. Un es, mēs spēlējām Liepājā, abi divi. Mēs dabujām, neizcīnījām, bet mūs uzsauc, var teikt, ceļojumu ar faniem uz pasaules čempi. Aha. Autobusā no A līdz Z. Ļoti interesanti bija redzēt cilvēkus pirms, kas iekāpja autobusā, un redzēt viņus pēc tam mēnesi pēc čempja, citi cilvēki. Protams, kad tas ceļojums bija vienkārši paskaidrs. Un tas ir tas, kas arī pa lielam iedeva diezgan lielu tādu, ka tu var novērtēt tos cilvēks, kas brauc. Jā. Jo nu, tas, kam iet tur cilvēki cauri, brauc un ko viņi atdod, lai aizbrauktu turieni, tikai savu veselību, nu, tas ir neiedomājumi. Un, nu, mums kā spēlētājiem tas bija tāds ļoti laba tāda uzreiz acu atvēršana un mācība. Tu pilnībā biji fans kopā ar viņiem, nu, runāt par veselību vai, teiksim? Par veselību es vēl tajā laikā nelietoju vispār alkoholu. Jā, šeit pilnībā skaidrā. Bet viennozīmīgi, jā, Krišiņš arī nelietoja, līdz ar to mēs to ceļojumu izbraucām pilnīgi skaidrā, bet nu, tā emocija pasakaina. Super.
Nu, noslēgumā vienkārši skaists, nu? Skaists kadrs, nekas tāds. Nekas tāds? Mm. Nu, lūk. Nu, jā, nu, visā savā krāšņumā. Kurš no tiem esi tu parādi? Jā, ceru, no šitas. Labi, tam degunam man tās vēl tālu. Manam dēlam ir tieši tādi paši mati. Čirks, jā. Jā, un man izrādās, manai sievai ir bērnības fočens ir tieši tāds paši. Ja mums saliek abas divas kopā, mani un sievu un Olafiņu, nevar pateikt, kurš ir kurš. Un, tur, un pat Katrīna, mēs četrus visu saliek kopā, tur ir vienkārši ārpās tur tad atjautības uzdevumi. Bet, nu jā, nu, kā mēs redzam, stils bija ļoti augstu cieņā. Un tad vēl bija jauns un pavisam skaists. Nu. Kaut kā tā. Paldies, paldies par šo skaisto atmiņu. Jā, vienmēr laipni lūdzu. Par sarunu. Var doties apakaļ? Jā, paldies. Jā, paldies, ejam reklāmā. Šis noteikti prasa vairāk domāt ar galvu, līdz ar to es jūtu, ka man visi muskuļi strādā, kas ir absolūti nepieciešams, jebkuram, kurš nodarbojas ar sportu, par sportistiem vispār nerunāsim. Tiklīdz tu stāc baidīties un neuzņemies atbildību, tā tu, kā spēlētājs, tu jau vairs neaudz. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Tu var salīdzināt tagad, ko māca sporta skolotēm Amerikā un ko māca Latvijā. Tur skolotāji, nu, viņi raksta tās grāmatas. Jā. Un mūs te iet tās grāmatas lasa un pasniegas mums. Tā ir tā atšķirība. Tā ir tā atšķirība. Nu, kurā brīdī tas stāsts sāk izskatīties loģisks, ja jūs vari nodarbināt normāli, iespēlēt džeku pieaugušo hokejā KHL līmenī un pēkšņi, nu, tad, kad sāks nākamā sezonas komplektācija, divus džekus jūs paņemiet. Mēs turpinām sarunu ar Jēkabu Redlihu. Hokejs vai hokejs spēlēšana malā, hokeja trenēšana uz galda. Par ko pārdzīvo šobrīd vecāki? Par to pašu vai manējais spēlējis kādreiz NHL? Viennozīmīgi. Par to, jā? Daudziem ir šis tas sapnis, neizsapņojas sapnis. Un skumīgi dažiem laikam ir tas, kad, ja tas, piemēram, jautā, nu būs NHL 18 gados, 20 gados, nu vēl mēs varētu par to parunāt. Jautā 3-4 gadi, nu manējais būs NHL. Bet varbūt tas kā joks. Bet nav, joks. Tur jau tas skumi, ka nav joks. Kā tu ar šādiem vecākiem tiec galā? Jo tas fanātisms bieži vien tur pat kompromisu nelīdz. Jā, nu es cenšos tomēr komunicēt tāpat kā ar jauniešiem, bet ar vecākiem. Protams, padalās ar kaut kādu savu pieredzi. Mēs redzam tas pats Krišjāns. Ne? Viņš Liepājā 4. maiņā gan iznobeidz hoķi sezonu. Jā, jā. Viens čempis, viņš ir 10 sezonas KHL, nu, ļoti labs spēlētājs. Un joprojām spēlē. Un joprojām spēlē. Nu, fantastiski, jā. Tas pats Stanis Ozoliņš. Nu, 4. maiņa, cik NHL sezonas. Mēs nekad nevaram zināt, kā tad tie cilvēki izšaus un cik mums ir bijuši jaunie perspektīvie, jā, kurus mēs, diemžēl, tagad vairs nezinām, kur viņi ir. Jā. Tā kā ejot un apstāstot, piņemsim tieši to pieredzi, izstāstot to situāciju, mēģināt kaut kā apskaidrot, protams, tas nevienmēr sanāk. Mm-hmm. Bet uz to mēnesi, divi, trīs, viņš tā kā tam ziķiem dod to mieru. Mm-hmm. Vai tu var iemācīt to, kas tev pašam pietrūk? Tas ir tas, ko es cenšos. Nu, tas, piemēram, tas, nu, kas tev bija? Nūjas tehnika? Nūjas tehnika, spēles izpratne. Jā. Un viennozīmīgi numur viens ir bailes. Bailes. Tātad, ko tu vari iemācīt šajā sakarā? Pirmkārt jau pats galvenais ir nebaidīties spēlēt. Nu, kā tu vari iemācīt? Ej un spēlē. Ej un tu redzi, nu, protams, baigi vienkārši tāpat. Bet treneris ir treneris sāk lamāt. Nevienmēr es arī esmu no šo greizi. Es neesmu nekāds Heidi baltais tēvs. Arī es kaut kur aizsulos. Nu, jo, Heidi, nu kas ir? Un sīkais sarojās. Nu, protams, viņš sarojās. Ui, treneris bet tad, jā. Protams, tas ir ne standards, bet tā ir. Tas ir normāli tikai. Un tad ir tas nākamais, kur es pieķeru pēc tevi domas, es saku, vecīt, kā tev liekas? Un es ļoti cenšos ar jautājumiem. Tā viņam saka vecīt, jā. Viņš ir vecīts mazais. Viņš ir mazais vecīts, jā. Viņš jau ir pauris uz galvas, viņš jau stuko. Jā, vecīt. Kā tev liekas? Kāpēc es dusmojos? Un tas ir mans uzdevums, ko es arī cenšos arī tiem jauniešiem. Es jautāju jautājumus. Jā. Nu, tāpēc, kad zaudēju ripu, saku, nē. Kāpēc vēl? Jā. Un es gribu, lai viņš stuko, viņš pats atnāk pie tās atbildes. Nu, tāpēc, kad es atmetos. Ok, kāpēc tu atmeties?
nu es negribu zaudēt. Kāpēc tu negribi atmest? Kāpēc tu negribi zaudēt? Nu, izstāst cilvēkiem, kas spēlē basketbolu, kā atmešanās ir, ja? Tad ja tu atmeties, nozīmē, ka tu ripiņi, jā, ripiņi tu meti vienkārši kaut kur LR ir atmet prom, prom, lai nav tev, lai tu neuztais kļūt. Tā atbildība, atbildība. Un tiklīdz tu stāc baidīties un neuzņemies atbildību, tā tu kā spēlētājs, tu jau vairs neaudz. Jā. Tu jau visu, tu vairs tās kļūdas neradi. Uztaisīs 100 kļūdas, 101. Varbūt tev tā ripiņa paliks uz nūjas. Tev ir jādara, lai kaut ko iemācies. Jo tikko tu met projām, nu tu neko nevar iegūt. Jākabs, kas tie pa Baltijas vilkiem? Jā? Savro, pirmkārt, kad es dzirdu vilks, nu, es nopūšos, tāpēc, ka nu, ar vilkiem es liku pieredzi Latvijas sportā. Bet, Baltijas vilkiem bet ar Baltijas vilkiem nē. Viskārtība. Jā, tur viskārtība. Kas tas ir pa brīnumu? Kas tā ir pa organizācijai? Es varu, ka tur ir Eģemasaiskis arī turklāt ir. Eģemasaiskis, Tipuls un Jānis Zila. Mēs tā trīs čaļa vadība. Nu, mēs esam sporta skola Akropolē. Tagad jau mēs esam brīvā dabā. Nu, daram jau to pašu. Darām to pašu, ņemam ziķerus, kuri grib spēlēt hoķi, un mēģinām dot to pašu labāko, ko mēs varam. Ved no kāda vecuma? No mazajiem, no U6 sagatavošana līdz U13. Tik veci? Jo Latvijā es domāju, ka ved no 2 gadu vecuma. No sagatavošanas jau nāk arī 3 gadīgi. Arī 3 gadīgi. Jā, 3 gadīgi. Nu jā, tās ir šausums. Nu redz, tur tā tas niansīt ir daudz. Man saka, a, kad man vest to ziķeru? Jā. Nu kad? Saka, tā, kad tu aizēji ar sīkos hoķi, viņš saka, teities gribu. Tā to arī vēd. Tas ir īstais brīdis. Tā to arī vēd. Jā. Jo vienkārši tāpēc bērns nav raud un tu tikai viņu bāzi virsū, un tad īsti nav jēga. Vienā plakātā, kur tu reklamē savus iemaņas, tas mals, ka bija tas Red Hockey nometnīt. Varētu tā būt. Tur ir rakstīts tā, tad Jēkabs Redliks atbildēs par slidošanu, tā es lasu pēc tā plakāta. Jā. Ja? Slidošana, individuāla slidošana, video analīze. Ja? Tā tas ir? Jā. Bet es domāju, ka šajā te vairāk bija, ja pateikt pilnīgi godīgi, es tā video analīze vairāk bija ar tas, ko mēs varbūt aizskatāju, runājam par to Hockey Coach Vision. Yeah. Tā ir aplikācija, kuru es cenšos ieviest savā praksē. Ikdienas darbā. Ikdienas darbā, kur, re, kur arī mēs to redzam. Divos vārdos ir aplikācija, kur atnāk treniņu plāns. Ziķerim uz telefonu iepriekšējā vakarā. Ja viņš treners, jau redz visu. Viņš jau treniņu procesu redz, un viņš jau var iziet treniņu vingrinājumiem. Mm-hmm. Viņš tāpat steidzās savā telefonā. Vismaz te pastāsti jau bišķi, tie zobratiņi sāk griezties, kas, kur, ko, kā, kas tu nākamā dienā jādara. Iegūst laiku, vai ne? Es iegūst laiku nākamā dienā, es pirms treniņu izeju cauri. Vai arī jau, ka mēs esam izgājuši kaut kādam periodam cauri, es saku, spēlētāji Jančik, panāču, pastāsti draudzim, ko tu mēs šodien darīsim? Un viņš nāk pie tā, kā kapteins mazais. Viņš nāk pie tā, tāfes, viņš saka, klausies, nu labi, sāksim ar pirmo, un visi skatās, visi uzreiz, pats es būšu nākamais. Tad man tā aplikācija man, vajadzīga, tas, man jāskatās. Man ir aplikācija, man jāštuko līdz, ko tad viņš prasa. Un te uzreiz sākās tas, ko es cenšos ar jauniešiem, tā komunikācija, viņš spēlēt uz viņa laukumā, viņa aplikācijā, viņa telefonā iekšā, bet jau kaut kādā veidā iegūt to laiku un kaut kādā veidā ļaut viņam jau to hoķīti sarakti, sarast jau pirms. Klausies. Un tad mēs ejam jau un 3D, protams, arī. Tā lai ir interesanti. Bet tas nav nekas tās. Tas mūdzenāts ir norma. Jā, protams. Visi normāli. Jā, visi attīstās, visi mainās. Protams. Klausies, bet mums viens līdzvoties, viens vecāks atsūtīja bildi savam puikam. Viņš saka, uzprast Jākapam tādu lietu. Vai manējais kādreiz slidos normāli vai nē? Un viņš tagad ir maziņš. Un tās bildes ir, nu paskaties uz to slidošanu, ja? Uz to tehniku, kas tur vispār notiek. Ja? Apskaties. Viņš mēģina, ja? Un tagad, nu, šitāds. Nu, NHL? Kas ņem? Tur NHL, nu skaidrs acīm redzam, tas ir viss skaidrs. NHL Jacks? Nu, protams. Nu, jā, tur... nu, bet kas ņem jāmācās vēl? Nu, tas ir tas pats Jacks, es saprotu, laikam viņš attīstās. Jā, cik es noprotu. Viņš lēnā garā attīstās. Tuču, bišķi iet uz priekšu. Es izstāstu, ka tur viss būs kārtībā. Jā? Pavisam vienkārši daudzi arī, piemēram, slēpošam, piemēram, meitiņi tamlīdzīgi un arī jauniešiem. Dažreiz bērnībā pat neko baigi nevajag mācīt, jo viņš ir, viņam vienkārši iet un vajag baudīt. Tu zini, kas tas par Jacks? Es domāju, ka es drīz uzzināšu, bet problēma tā, ko mēs redzam... Nu, jau tu zini? Es nezinu. Vēns Grecks? Ā, nu, redz. Un kādi problēma? Es domāju, ka tur viss, tur nav problēma cilvēkam. Bet tas, kad, ko mēs redzam no tam video, kas ir pats būtiskākais, kas tur ir? Nu? Ja Čalis iet un dara. Viņš vienkārši, ko brīvais laiks, viņš iet un slido un darbojās. Krīt augšā cenās, viņam ir tā deksme. Mm-hmm. Nav tur sēnes blakus vai vēl nezinu, ko viņam tas ir, viņš grib hokeju. Un man vienmēr tāds ir tāds teiciens.
ja ziķeris grib, dodam. Ja ziķeris negrib, ļaujam viņam baudīt to pasauli. Bet tu jau būtu arī atlāst, tādi ir katrā komandā, kas ir... Nu, protams. Nu, kuri vienā brīdī noguruši ir. Tā, varbūt tāpat ir otrā reize, kad viņš atnāk. Un dažos gadījumos pat pirmā. Protams, nu, arī jaunieši pēc tam 15 gadus grib beigt. Tur ir tā lieta. Tev kā trenerim jāmēģina dot tam, kas, nu, tā kā, trener, dod man, un tam es saku, tēti, ejiet sīko uz dīķi, vienalga, ejiet slidojiet, darbojieties, viņam var dot, viņš grib. Jā. Bet atnāk man teica, klausies, šitam te var klāt, un viņš jau otrajā ir tas, kas... Ko es tad varu? Tad ejiet pabaudiet vienkārši, kaut ko citu padariet. Un tad, kad ar caur spēlēm, lai viņš, nu kā, kas ir sports? Kas vispār ir sports pēc definīcijas? Kāpēc tu sporto? Nu jāpriecājas par sportu. Jāķer kais, jā. Tam jābūt ir smaidu uz lūpām. Darbs tas nedrīkst. Tas nedrīkst būt. Un tiklīdz to, kā mazam ziķerim vai lielam, jebkurā vecumā to padari kā tādu jau važās un jau tev tagad ir jāmuči. Protams, kad ir vakars uz ezera. Jā. Jauniešiem tagad mūsdienās disciplīna jāiemāc, par to neiet runa. Tas sakā nevar būt visatļautība. Jā. Bet tajā pašā laikā man tur ir redzēt, kā tu māc kādam jaunietim šajos laikos. No, ir jautri. Tev būtu vakars uz ezera, vec. Man ir, man piemēram, ja es piemēram arī šogad atnācu uz Baltijas vilkiem. Jā. Paiet 2-3 mēneši, kamēr tu, Džeki, kārtība būs šāda. Un mēs rakstam noteikumus, mērķus un disciplinārus pasākumus kopā. Mm-hmm. Man jaunieši saka, ko mēs darām, ja mēs nokavējam treniņu, man jaunieši saka, ko mēs darām, ja mēs šitā izdarām. Nav tā, ka treneris saka, rei, te ir plāns. Mēs kā, mēs paši izdomāsim, ja. Kāds būs? Telefons zvan, ko darām? Nesam kūkas. Ai, pagad, tavās ģērtuvēs telefoni neskan? Nē, nedrīkst būt. A, kur tu liec to kaudzi? Jums ir skapīši ierīkot? Viņi var būt, loģiski, jo mūsdienās visiem jau jābūt ir, bet ja ieskanās, ja ieskanās, kas ir ui, kas tas ir? Nu, Jānis Kūkas ir. Kūkas? Visa komanda uzdzīvo. Visa komanda. Protams, un... svētki. Beidz, tā tu nobaros vienu pauli. Nu, mums jau bija, tā, ka aizgāja, kamēr ciet, mums baigi daudz aizgāja saldumus, tik labi, samainām šito, tāpēc kaut ko citu. Klausies, bet tev nelaiks, ka viņi manipulē ar tevi beigās? Paši, bet pašam Jānis. Pašam Jānis. Tur sametās aiz stūru. Nē, nesametās. Viņi tur ir kā, aaaa! Un tur jau tu uztaisi to kā spēli. Jā. Vecīt, jau čai mēs uztaisam kopējos noteikumus, un tu uztaisi viņu kā spēli, tā, un viens otru, tā. Tā mamma nes somu, pašam Jānis, vecīt, ir kas tu, U13, tā pašam Jānis. Un tur jau tur aiziet tāds pavisam interesanti, un vēl viens uz otru zobu, un tā. Un tad jau tas tāds ir jau tāda veķiša. Jā, bet man ir sajūta, ka trenēšana ir tavs. Man ļoti patīk. Vai ne? Man ļoti patīk. Man tāpēc esmu sakojis, man tā šīs divas pasaules trenēt pašlaik un vadīt hali. Ir kā divas dažādas, ir, viņiem ir viens kopējais hokejs, bet baigi ķer kaifu no abiem. Klau, ja tu joprojām nesi atlaists no hales vadīšanas, un tas ir pēc pandēmijas, pēc šāda gada var daudz direktors vēl pavilkt. Ja viņš iztur šādu gadu, nu, vai ne? Nu, es tā... Tu tak bija jāmeklē, vai tu tak lēji arī ledu pie halles, jā? Tu nu, tā nedrīkst tie halles. Ja tu vairs tie... Es saprotu tad, ka ledus nebija, vai ne? Bet tagad ir apstvarts, vai bija apstvarts, ja, kad ir ledus halle, bet Latvijā lai blakus halle. Jā. Nu, tādi bija tie ierobežojumi. Viņi ir. Viņi joprojām ir. Bet es novēlu tev šo te otru sadaļu tā kārtīgi vēl izprast par halles lietām un tam līdzīgi, jo tas arī ir no daļa no pamata. Ne, daļa no pamata. Es domāju, ka es esmu tiešām tāds paties ticu tam, cik es to paši ievēroju, tas arī katru dienu ir savi izaicinājumi. Bet gan kā trenerim, es pat neesmu tuvu tam trenerim, kas grib būt. Mm-hmm. Un arī kā hales vadītājs, pat tu neesmu tāds hales vadītājs, kāds grib būt. Tas tik vēl trūk, lai tu būtu. Jā, bet tur ir... Tā kā tu vīrs to. Jā. Tu vīrs to. Un nekad neaizies līdz galam, jo visu laiku ir jāmācās, vai ne? Tas ir super. Tas ir skaistums šai kustībai. Gan kā trenerim, nu tie ziķeri tev pārbauda katru dienu iedod tādus metiehēdi bumbas visādas, ka tu vienkārši, šitā, nu labi, adaptējumi. Kā mūsējie nospēlēs pasaules čempiju, bet ne jau lielajā. Sarokins veda U18 puikas uz Ameriku. Elites divīzija. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Nu, mēs paliekam elitē. Jā. Aizverats? Jā. Es ļoti gribu teikt, jā. Es ļoti gribu ticēt, ka jā. Bāc, jo tas ir maz. Tur vienkārši uzspēlēt, dabūt pa biksēm no tādiem spēlētājiem. Jā. Tas ir tāda dzīves mācība. Tas ir vienkārši super. Tur puskomanda uzreiz beidz spēlēt hokeju. Otra puse saka, nē, tas tomēr ir mans. Tas bija afigēni. Nu, es vēl tagad atceros, kā mēs dabūjām no kanādiešiem, tur nezinu, 11 vai vēl nezinu ko. Nu, super, nu tā bāc, nu tev ir kur tiekties.
Tev vajag reklamēt zaudējumus. Nu nē, bet nu, protams, ka tajā dienā tu esi bāds, nu kā tu esi miskas, nu kā tu vispār nu, kaut ko tam līdz. Zikā, es jau nevaru teikt, tagad man pateiks, ka es sadarējis esmu, tu pasaki, nu paliek viņi elitē. Man es jāsaka, nē, ja? Nē, man jāsaka, ka viņi arī paliks, pieņemsim, ja? Bet viņi aizķers vienus lielos bišķiņi. Nu, es tev varu domāt, ka viņi pakutinās. Viens lielos aizķers, man tāda sajūta. Es gribētu tam ticēt. Bet tā, bet tā ir man likuma. Tā ir man likuma. Redzēs, kas būs tuvāk. Ik pa laikam jau tomēr gan lielā, gan arī jaunieši ir kaut kāda viena izlasta mistiska. It sevišķi jau turnīra beigās, kuri pretinieki domā, šitie jau šitos mēs to pārbrauksim pāri. Ieķerās kaut kur kaut kas iekrīt. Pasaules čempions skaistums. Jā. Jo tas nav vairs regulārās sezonas koncepts, vai ne? Un tāpēc var notikt brīnu. Un tas arī tādā motivācija, arī pieņemsim, tagad man jautā par kanādiešiem. Nu, tie atbrauks, nu tie vēl nebūs, tiem tur atkal burbulis, kāds spēlētāji atbrauks, nu tik daudz tās varbūtības ir. Bet mums pats ejam un daram. Jā. Viri ir nav. Nu, viena spēle. Lai mēs neesam burbulī. Mums jāiet, jāspēlē hoķis. Nu, bet es domāju, ka tik daudz labu spēlētāju un jau tagad trenējās kopā. Es domāju, tur var viss kaut kāds sanākt. Mm-hmm. Mēs esam arī podas tagās kārtīgi. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Bet mana kolēģa Agneta, viņa sarūpējus un atkal sarūpējus pārsteigumu grīda, kas balansē. Respektīvi, nu, es netiek gudrs. Jā. Tu esi redzējis kaut ko tādu? Esmu arī pats mēģinājis ļoti labu lietu. Kas tas ir? Ļoti labi. Tā ir grīda. Kas ir tā kā balansiņš, bet uz viņas, kur tu var taisīt, jebkuru vingrinājumu, kas ir uz parastās grīdas. Jurinās kaut ko? Un viņa vēl kustās, līdz ar to saslēdzās visi iekšējie muskulīši, un tu kļūsti vēl efektīvāks. Paskatāmies. Nu labi, Jēkabs ir viss izstāstījis. Principā atgriežamies studijā. Nu labi, nē. Ērik? Čau! Čau! Iepazīstinu jūs ar Ēriku Visocki, fizioterapeutu, tāpat kā es, un arī hokeja izlases funkcionālās sagatavotības treneri. Jā, viņš pārzina visu par šo grīdu, labāk nekā es, tāpēc... Ne tik labi kā Jēkabs Rēdliks, droši vien. Redzēsim. Pastāsti, kāds ir tas ieguvums un ko dara uz tās grīdas? Jā, tad reaksinga līdzsvara grīda, kā saka, no vienas puses muļķi droši inventārs, var daudz ko nezināt, bet strādāt uz šīs grīdas, izpildīt vingrinājumus un dabūt izcilu efektu. Tā grīda pati izdarīs tas, kas jāizdara. Tā grīda tev uztrenē. Līdzīgi kā iepriekš likās trenažieri zāles, tāds neatņemam sastāvdai, mēs ejam iekšā izolēti kādu muskulu trenējam, tāds pats ir šeit, tikai varbūt cita kvalitāte, jauns līmenis, kur industrija virzās. Un darbojoties šīs grīdas, tad palielam sasniedz rezultātu. Nu, es saprotu, ka sportistiem ir vajadzīgs novērst traumas, un šī grīda arī to neparedzamības momentu iedod, ja? Kad viņš ir uz tā laukuma, un tad viņam muskuļu spēs norēģēt pareizi. Principā šī līdzsvara virsma provocēs ķermeni strādāt nosacīt stresa apstākļos, ja līdzīgos apstākļos, kāds sportists piedzīvo spēles laikā, respektīvi notiek kaut kādas neparedzētas kustības, un tad ķermenim ir jārēģē. Un, principā, es strādājot uz šīs virsmas, tu piedzīvo visu laiku tādu negaidītu kaut kādu svārstību, un tad nervu sistēmē muskuļiem jānorēģē. Nu labi, tas var pamēģināt. Okay, pirmais līdzīgi, ko bieži hokeja vārdsargi dara, tad tu esi atlētiskā pozīcijā, centies noturēt ķermeni, lai viņš nekustās, lai tavs smaguma centrs paliek uz vietas un kājas kustās. Pametīsim 1-2 bumbiņas, atgriezam uzreiz apakaļ, mēģinam ar vienu roku noķert, vai arī nē, tad var ķert ar abām, bet mēģin noturēt to pozīciju. Hop. Uzreiz atgriez bumbiņa. Principā tev jārēģē uz bumbiņu un tas, ko tavs kājas dara un līdzsvara aparāts ir tas, kas, ko dod tavs šis trenažieris. Pa lielam viņš izdara tavā vietā to kontrolas darbu. Jā, forši. Nu, meitenēm ļoti svarīgi, protams, sēžas muskulatūra. Nē. Jā, kontrolē tas, kas notiek ar ūdens bumbu. Tā būtība ir tāda, ka tu nevis trenē vienu muskulīti, bet var daudz muskuļus kopā nodarbināt, muskuļu ķēdes, kas ir daudz funkcionālāk un tuvāk ķermeņa fizioloģijai nekā tāds trenažieris vai
vai kāds fitness vingrinājums. Patīk, ir interesanti. Aiziet. Hop. Es nebiju pieredus pie mums, tā es nezinu. Ir? Kādos? Aiziet. Nefilmējam šī. Rekur, mēs taisam ļoti bieži no plēnka vai no pumpēšanas pozīcijās presītas. Tad ķermeņa stabilizēšanas vingrinājums. Un tas, ko mēs citreiz darām, ir pieskāriens pie pleciem, izmēģinot šo vingrinājumu. Tas tādā veidā mēs mējam to svārstību dabūt ķermenī, lai korsete strādā stabilitāti. Var nekustināt rokas, bet pa lielam tu stāvot vienkārši arī taisi tos pašus vingrinājumus. Tu var nezināt vingrinājumus, vienkārši būtu šīs platformas un viņi izdarīs tavā vietā visu darbiņu. Okay. Šis noteikti prasa vairāk domāt ar galvu, līdz ar to es jūtu, ka man visi muskuļi strādā, kas ir absolūti nepieciešams. Jebkuram, kurš nodarbojas ar sportu, par sportistiem vispār nerunāsim, jo nevar trenēt tikai vienu muskuli atsevišķi, ir jātrenē visas ķermenis un visas muskuļu ķēdes, tāpēc, ja ir iespēja pie tāda vingrot, pilnīgi noteikti. Bet, ja tādu nav, ko mēs varam darīt? Mēs varētu supa, mēs varam uz skrituļu dēļa vingrot. Mēs varam uz vienas kājas vingrot, mēs varam aiztaisīt acis vingrojot. Jā. Tas kaut ko interesanti mēs varam darīt. Es nesen runāju par tēmu sports un spirts nekad nav šķirts. Kā domāt arī tas efekts, kad nu, tu būtu dzērumā, būtu līdzīga sajūta? Un droši vien pēc izskata ir līdzīgi, kā izskatās cilvēks dzērumā un kā izskatās cilvēks vingrojot šādas platformas, bet noteikti, kad, kā teikt, mērķis cits vai ne aktivitātiem. Es domāju, labs instruments, kā modelēt arī to aktivitāti, bet veselīgā veidā. Wow! Šis labi šūpo. Baltijas jūra, tagad ziemeļa vēršanāk. Paldies, Erika. Tagad jūs zinat, ko man dāvināt Ziemassvētkos. Paldies, gaidīšu. Nu, rekas pa grīn! Jā, rekas pa grīn, tu saki dziļie muskuļi, jā. Agnet man to ir teikusi, dziļie muskuļi pašsvarīgākie. Kā, tu ir ar dziļiem muskuļiem? Nu, kā es, nu, pagaidu, beidzot ēdot karbonādi. Viskārtībā, viņi ir, viņi izstrādājās. Viņi ir, es jau redzu, viņas pārgriež, tu ieraudzi, jā, tur ir dziļie muskuļi. Nu, labi, Jakab, es saku tev paldies, novēlu veiksmi trenerdarbā. Paldies. Ar atbildīgu lietu, strādāt ar jaunatni, par audzekņiem, nu, audzin cilvēkus. Tas jau primārais, tas, ko viss arī tur vecāki, jā, tur hokejs. Izaudzinām vispār par īstiem večiem. Jā, pa vēčiem. Redzēs, kas tur ir. Jo kas katram veicīm? Kas katram veicīm? Mums bija sarakstiņš, vai ne? Jums ir jānopērk sesks katram, vai ne? Nu, tad to pārējo tēru un mātes, jā. Iemācīsim slīdot, jā, un tālāk un tā tālāk. No moču nevajadzētu žauties. Tas nu, nevajadzētu. Tā kā motocikli. Bet es esmu, un paldies Dievam, es varu ieteikt ar uzvies visiem, pilnā formā, tikai un vienīgi. Es arī mā uz pilnā formā. Nē, moču formā. Moču. Nekādas tapačkas, nekādus šorts, nekādus rekliņus. Tas ir labs padoms. Es ieraudzīšu. Jēkab, gaidot vasaru, izcils padoms. Protams, tiem, kam ir motocikli. Paldies tev, lai veicas ģimenes dzīvē un darbā. Paldies, liels, ka uzaicināji. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk!